7. pasaules koklātāju nometnē Vaidavā pulcējušies mūziķi gan no Latvijas, gan spēles meistari no citām valstīm, lai satiktos un apmainītos ar idejām. Tajā skaitā Sauļus Petreiķis, kurš koklātājiem vadīja vienu no meistarklasēm. Ik viens no mums var spēlēt dažādus instrumentus. Vajag tikai instrumentu, katru dienu veltīt tam laiku, un tad tu varēsi spēlēt visus instrumentus, ko vien vēlēsies. Galvenais ir nepazaudēt savu iekšējo bērnu un spēlēties ar šiem instrumentiem. Turklāt, lai gan nākam no atšķirīgām valstīm, mums ir savstarpēji līdzīgi folkloras instrumenti, kurus varam apgūt. Man patīk tā skaņa, kas viņi plūst, un kad no pirkstu galiem kaut kas tālāk aiziet. Tā enerģija. Ir tāds stereotips, ka kokli ir tāds ļoti mīļš un tāds dvēselisks tāds instruments. Bet man aizrauja tas, ka no koklas var izbūt ārā tādas pavisam neraksturīgas skaņas. Un tiešām skaļumu, gan klusumu. Ko un kurā brīdī vajag. Patiesībā kokli var visu, viņā ir tāds spēks un enerģija, ka var arī iztikt tikai ar kokli. Tāpēc, man liekas, tas tāds universāls instruments. Tāpat meistarklasēs bija iespēja apgūt dažādas koklas spēles paņēmienus, kā arī sagatavoties sestdienas vakara vadošajai daļai – koncertam. Ir svarīgi, ka ir šīs te vairākas dienas, jo tas, ko grib iemācīties šajā te nometnē, to nav iespējams izdarīt vienā dienā. Un daudzi lidot tiešām no ārzemēm, lai tikai būtu šo nometni, lai satiktu, tad ir tā, ka, protams, ka gribās, lai tas ieguldījums, ka viņi ir atbraukuši, un tad tie kārtīgi arī tā līdz galam izmantots. Kokli, kļūstot aktuāli, rada sev jaunu telpu, un mēs izzinām kaut ko, kas vēl līdz šim nav bijis. Un tas vienmēr ir tāds piedzīvojums, tā ir tāda ļoti radoša būšana, esība šajos procesos. Koncertā koklātājiem pievienojās arī DJ Monsta, radot neierastu saspēli ar koklas skaņām. Man laikam tomēr patīk kopā ar DJ, tas variants, kad ir tāds jaunmodīgāks, var laikam tā teikt. Un arī ar lietuviešu puisi man patika. Arī bija skaists tāds indiāņu piestiens, nezinu, kā tur nosaukt to stilu. Bija forši, ļoti baudām. Patika, protams, Klaima Jansone un meitenes un zēni koklētāji. Un, protams, bija lieliskais Sauļus no Lietuvas, jā, ar fenomenālu balsi. Viss kopumā vakars tiešām lielisks. Savukārt vakara noslēgumā koklātājiem bija iespēja izdejoties dančos, kurus arī pavadīja koklas spēle. Un Zvejnieca un Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.